Ko par iespējamo premjeri domā un saka iedzīvotāji? Biežākā atbilde ir – es Eviku Siliņu nezinu. Līdz ar to šai sabiedrības daļai nav vērtējumu par kandidātu, un viņi arī nezina, vai vēlētos Eviku Siliņu kā ministra prezidenti. Turpina Diāna Abultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Latgales pusē praktiski neviens aptaujātais nevar pateikt, kas ir Evika Siliņa. Diemžēl nezinu neko. Pilnībā pirmais dzirdu. Šobrīd es nesakoju līdzi politiskiem jautājumiem. Neko. Tiešām. Nu, droši vien partijas jau ir vienojušās, un tas varētu būt varbūt kopsaucais. Ja prosti viņu nezināju. Es vienkārši viņu nezinu, bet tā kā viņa tur jau vairākus gadus, varbūt viņa kaut ko saprot, tā teiksim. Sabražāju, tak skažam. Nē, man ķermeņa valoda jau viņas nepatīk. Nu, viņa neko neizsaka. Man liekas, nav mobila, elastīga. Es tā domāju. Arī Kurzemē iedzīvotājiem nav daudz informācijas par Eviku Siliņu, bet šajā reģionā daļa iedzīvotāji pauž neticību politikai kā tādai. Nu, politiķi jau tā izsakās, bet cik es viņiem tiem vecajiem bukujiem var ticēt, varbūt šī jaunā sieviete pēkšņi kaut ko parāda, visu laiku būdam kariņa ēnā, varbūt arī nē. Nevienam es neticu, arī viņai neticu. Viņi visi vienkārši grāvi naudu un krāja sev stāžu pensijā, bet par vienkāršajiem iedzīvotājiem vispār nedomā. Būtiski neatšķiras viedoklis arī Zemgales pusē. Par Eviku Siliņu maz zina arī šeit. Premjera kandidāte? Es nezinu par viņu neko. Neko viņa darījusi un manā par to vērtīt. Zinu gan, viņa ir labklājības ministra un šitā te... Premjera kandidāti. Kā jūs viņu vērtētu kā premjera kandidāti? Nezinu. Nezinu, ko teikt. Viņai kaut kāda pieredze acīm redzot ir, kā šitai te bijušai arī parlamentārai, sekretārai. Bet skatoties, kādu viņu soli šito te, piemēram, pensiju pielikumu šogad, es viņu nevērtēju augstu. Es viņu esmu pa televizoru redzējusi. Un kāds ir iespējas? Nu, iespējams, ir tas, ka viņai gaiša mati. Diāna Abultiņa, Zemgales reģionālā televīzija, sadarbībā ar Latgales reģionālo televīziju, LRT+, un TV Kurzeme.